New Zealand was massive. That's that. Very good. Het is brok steeds maar goed is daar dat ik smelt is iedus van wees aan pare. Jeez, kijk hoe is ons ook. Schoon die twee gauks, nee. Ja. Ja, Martin. Kur mēs esam, ko mēs darīsim? Es nezinu, tas ir labi. Trasa. Ko mēs darīsim? Braucam pa šajā rēnu. Tāks tā kā atnāja 70, finiš 46, 26. Tas uztraucēs? Jā. Ja mēs 15. Brauksim tā kā no vienas tikai iestrādāsim, vairs neko nedarīsim, mēs tiksim līdz finišu. Kā nobrauks? Nozīmēs. Nesities? Nē. Tas galvenais. Kompresēm tā. Mārtiņ, kāds tagad turpmākais dienas plāns ir? Tagad aiziesim paēst. Pēc 20 minūtēm tā kā esam atlaisties. Un tad, kad pagulēsim, būs jau treniņš svarzālē. Nu, kā treniņš? Treniņš labs. Mamā notikā svaru zāvēt. Fokus pavēsē līdzinājumus. Tā kā tas esmu mums vakariņš. Viņš ir vakariņš rūpājums, kā viņš pats ar vakarām rīdus. Nu, galvenais jau mazās. Nu? Labi, tā, paliksim tā pie kā, lai es, nu... Tas ir raksturojums ar to, tā kā... Nu, diena bija gara. Nu, labi, nu. Tagad es gulēju? Vajadzētu.